No 3. augusta Daugavpilī ir apskatāma armēņu gleznotāja Mihaila Sagojana monumentālā glezna ābols. Tā ir apceļojusi Eiropu un to sākotnēji bija plānots izstādīt Marka Rotko mākslas centrā vai vienības namā, bet izrādījās, ka tik lielam objektam vietas tur nebija. Glezna savu vietu atrada Daugavpils Mārtiņa Lutera katedrālē. Kā norāda prāvests Andis Lenčs, gleznas sižets ir ļoti atbilstošs un saturīgs, lai tā atrastos dievnamā. Man šķiet, ka šis ir tas gadījums, kad autors ir bijis dieva lietots tā, ka ir uzgleznojis daudz vairāk, nekā pats ir domājis. Jo tiešām šis te ābola simboliskais fenomens, ja tas aizsniedzās uz ēdenes dārzu pie mūsu pirmvecākiem, pie Ādama un Ievas. Uz milzīga auduma, kas ir 6 metrus augsts un 10 metrus garš, ir attēloti 450 cilvēki no 250 pasaules valstīm. Mākslas darbā jūs saskatīsiet prezidentus, karaļus un valdniekus, tostarp arī populārus māksliniekus, aktierus, gleznotājus, mūziķus, garīdzniekus un pat kriminālas autoritātes. Šajā gleznā ir manuprāt, divi pavisam konkrēti centrāli objekti. Tas viens ir ābols, ap kuru ir bērni. Un otrs ir viens no pasaules brīnumiem Rio de Janeiro Kristus pasaule apskaujošā statuja. Un ja šo spēju saslēgt kopā, tad patiešām parādās ļoti nopietnas un dziļš garīgs stāsts. Šī glezna ir par dzīvi un pasauli mums apkārt. Gleznas tuplānā priekškaro tur jaunās māmiņas, kas atklāj saviem bērniem pasauli. Savukārt mazuļi rotaļājas. Viens no tiem stiepjas pie ābola, bet pāvs mēģina ābolu paņemt sev. Tas simbolizē tiekšanos uz pasaules izzināšanu, skaistumu un mīlestību, kā arī grēku un strīdu. Gleznas aizmugurējā daļā ir apskatāmi 76 no esošajiem 100 pasaules brīnumi. Lietuvas galvaspilsētā Viļņā dzīvojošais armēnis Mihails Sagojans pie šīs gleznas izveides strādāja 4 gadus. Meistardarbs kopumā sver 1,5 tonnu, koka rāmis 300 kilogramus. Kā izrādās, arī pats ietvars ir mākslas darbs, jo to veidojis pats mākslinieks. Glezna ābols ir sevišķis vēl ar to, ka tumsā skatītājiem paveras gleznas otra puse, atstarojošās krāsas, kas atklāja pilnīgi jaunu sižetu. Glezna ir pārklāta ar tās augcēmājām luminiscējošām krāsām. Tas ir, ka tās krāsas, kuras ir skatāmas naktī, nav redzamas dienā. Savukārt naktī izgaismojas tieši šīs te nakts apskats krāsas un dienā apskatāmā glezna tā aiziet otrā plānā, ja vispār nav redzama vairs. Un sižets mainās. Un tā doma ir tāda, ka sižets tiek mainīts pēkšņi, prožektori ir salikti pie gleznas, lai šīs te krāsas uzlādētu, un tad vienā mirklī viņi tiek izslēgti, un iestājas tāds sirreāls moments, ka glezna maina savu seju. Nakts stundās var ieraudzīt vēl vienu pasaules brīnumu – dejojošu mīlnieku pāru vidū ietvertu Madonnu ar bērnu. Cilvēki apskatot šo gan dienas, gan nakts gleznu uzlādējas ar neparastām emocijām, bet glezna savukārt no cilvēku izraisītajām sajūtām. Ābols Mārtiņa Lutera katedrālē ir apskatāms skatu darba dienu no 10:00 līdz 14:00, bet nakts stundās glezna var apskatīt piekdienu un sestdienu vakaros no 9:00 līdz 23:30. Ieeja ir bez maksas, bet ziedojumi dievnamam nekad nebūs lieki. Glezna būs apskatāma visu augustu.